trīcīsiem. Tik tikko kā laidu iekšā savu makšķirīti. Un uzminiet, kas notika. Beidzās pusotru metru virs grunts aukla. Tātad rekatina jauna aukliņa virso. 0,14 30 metrīgā. Liels paldies Sansa veikalam par atbalstu. Kā te vietējais gids mums Lanskā vienu pēc otra. Man tik tikko kā sanāca ČP pirmais. Reku, paņēma tāds asaris. Man nezinu, kaut kādi 150 varētu būt. Nu, smuks tāds, citīgs. Es tik sēžu, tā ko tur džorgājos. Reku, pirmais belziens un makšķirīt uz pusēm. Viss. Peipus 1-0 vadībā. Viena makšķira lupatās. Reiķi jādiedē, lai kolēģim, lai iedam makšķirīt. Tur tik tikko kā ievedā četrus cilvēkus ar sniegamoci. Un tur tālumā vēl arī ievedā četrus ar sniegamoci. Tieši tādā pašā attālumā, kā mēs esam. Cik mēs no krasta bijām? 2,5 kilometru attālumā. Un tad ir iespēja tādu aplikāciju nokačāt, leju pielādēt. Rekur aplikācijā var redzēt, cik tālu esam no krasta. Tad viņam ir šitās te līnijas. Uzspiežot uz viņas, rāda dziļumu 7,5. No 7 līdz 7,5. Un te ir pa joslām arī sarakstīts. Tad mēs varam zināt apmēram, cik mēs tālu gājām un kāds dziļums ir. Viņai ir laikam 15 dienas pa velti. Boating. Google Play veiklā var lēp ielādēt te Boating. Tiešām laba štela. Tā mēs ar gājām, pēc viņas vadījāmies. Ir. Kā lai zvēder? A nē, mutē. Māziņi kaut kādi. Kur ir lielie? Jā. Daudz nevar salīdzināt Latvijas copi. Un no viena āliņa var tik daudz zivis nočirt. Vienkārši stāv uz balancieriņā. Nevajag baigi raustīt pat. Baigais darbs īstenībā. Latvijā tu esi piekusis no urbšanas, te tu esi piekusis no velkāšanas. Jā, kas par rīvu viņu pancēdi. No, blitku paņēma. Kāds lielāks piedāks. O, atkal ir. Nu, es tikai viņu tur daudz apmazu šitā te. Tur ir bļēt vienkārši miljoni viņu. O, rongāks jau. Tā labi, es pamēģināšu uz akaras blitkām paķirt. Pareklamēt. Māziņš, nav ko tādā. Pamēģināsim uz šitādām akaras plitkām, lielajām kvadrātainajām tādām. Šitā ir domāju, šitā. Pasākam testēsim. Pamēģināsim. Kā būs? Liekam virsū. Kristap! Paties klipu, tad dabūj. Paķvilē. Šitā var uzpilnēt. Nu, kur ir ratās pie kameras. Pirmais tripletiņš. Uz mušām un uz blitku. Parādīšu sistēmu. Un arī, eko, uz akaru. Ņem tā kā debīli šitādu te blitku. Tikko nolaidu uzreiz jau. Skat. Akaras blitkiņa. Jā, kaut ko pēc tam pasilumē tāds. Un uzreiz sitiens. Pat nav jārausta.
Kā jūs tur pretojās? O, kāds kukulīts. Paskatīties. Vai nav pasaka? Tādas asaras vilkt. O, nu smuki asari. Nu vienkārši bomba asari. Šito laikam arī jāvēl spainīt. Mani spainīja 4 dzīves. Kā rodās tās bildes daudziem asariem? Makšķerēm tikai 40 minūtes, un tas ir praktiski par diviem mēs savilkām. Vienkārši, kā lai tā ir. Kristaps sapirka uz lašiem biļetes, ja no šodien sāk tirgot. Kamēr Kristaps pēk, tikmēr viens vēl. No. Parādīsim tūplānā kā pieķeres. No, no, nofilmēsim tevi. Pa lielam ir tā, kad lai ko gribi ņem uz jebko. Makšķerī tā kā salas. Nu vienkārši iesaku visiem atbraukt. Man ir 5 zivtiņas jau spainī. Nu smuks izmērs, smuks, smuks, tiešām. Pa lielam, kad 10 zivtiņas, kai vajag man mājās. Pārējais es metu šitinī čubā. Bet forši. Pamēģināšu šitāda PSRS laika. Šitāda te. Ejo, viņi te ņem uz visu ko. Tas, ka viņu nevar just, o, ir. Tikko nolaida. Vienkārši ņem uz jebko. Red. Padomju laiku blitku, kur stāv kastē vienkārši bez pielietojuma. Un te strādā. PSRS laiks blitku. Ņēma maziņu asarīti. Asarīši. Uzliku apakaļ lielo, akaras. Un reiz, kur dā lielāks izmērs ņem. Laikam, jo lielāks mārnieklis, jo lielāka asari. Uzbruk virsū. Reku tikko noķēra. Nav viņa vienolās. Kamēr es līdzēju, es pīrtu. Nav viņa. O, asars. Piesakojiet Arta kanālam. Yes! Būti kvalitā. Ai, maziņš. Maziņš, maziņš kukainīts. Pelt pa jūru un negrimst dibenā. Kā ierīs visu blitu? Paskatīties. Āķis galā. Šitais gan gribējis ēst, lai. Man baigi interesē, cik viņiem svars ir. Lielākajam apmēram. Viņas vienādien bija. Tā. 200 gramu pāri jābūt. 215. A, ne, 225. 225 grāmi asari. Man jau ir spainītī reka. Tad 200 mieki. Gribas jau noķert 500 grāmi. Gaņ jau, ka būs. Uzliku mormišku ar diviem baltajiem. Vakar saskatījos puksta video TikTokā. Kā viņš ķērk šitāds makšķerīts. Jā, papraujam man arī. Kaut kāds metrs, laikam bija no grunts jāuzceļ. Man neņem. Uz akaras blitku viens pēc otrā uz. O, ir. Kas pa belzēm bija pa kāta. Tomēr strādā te visu. Tā ir tāda zelta, veca, maziņš asarīte. Kā ir par ūdu uzlikti? Tā jau no copie nav ūdu uzlikti, vai ne? Noķersim vēl vienu asarīti, uzliksim ūdu. Tad citu runājot pa bora un ūdu konkursu, vēl nav pieteicies laimīgais uzvarētājs. Es jām došu vēl 5 dienas kaut kādas. Lai viņš man uzgrabta, ja nē, tad izpēlēšu kādam citam no tā iepriekšējā video tās balvas. Jo labs laiks ir pagājis, gandrīz nedēļa, vēl nav bijusi atbilde. Šodien mums ir, kas šodien pa datumu mums ir? 27. Es došu viņam līdz 5. janvārim iespēju vēl uzrakstīt mani, ja nē, tad es izpēlēšu vēl uzreiz ar tiem komentāriem. Viena norma jau ir. Pulkstēts ir ap pus 11. Jā,
paskatīties, cik uz diviem savilkām. Nulē un 10 kg jau ir, man vēl tur spainī ir, ko 10 asari par 200 gramu. Gan līdz viena cilvēka norma, kas sanāk pār stundiņām tikai. Norma ir 15 kg vienam cilvēkam vienā dienā. O, 10 kg salikām vienā maisā, tad sāksim taisīt otru čupiņu nākošajiem 10 kg. Bet vietējais gids saka, tā, ka var būt tā, ka viņi ņēma, viņi vienkārši pēkšņi aiztaisīs muti un viss, vairāk copas nebūs. Tad jāpāriet ir uz mormišku. O, labs. Jāpāriet ir uz mormišku, vai no ar motelīti, vai no ar baltajiem pinkām. Tad, kamēr ķerās uz blitku, tikmēr jāķer. Sāka sniegs snikt, vējiņš sāk celties. Kolēģis sāk jāceļ telts. Jo pēc tad dienas solīja sniega ar pamatīgu vēju. Galvenais, lai neaizpūš kromus. Hup. Baigāt tev. Kā tu uztev? Domāju, liels kaut kas ir te. Liels ir pilns ar ikriem. Lielīgi vairīši. Pievilcis tik daudz, kā var viņa teltceļ. Šī tāds mājiņš. Kolēģis iebāza praktiķi iekšā. Pagriez viņu varpus. Viņš saka, ka viss pilns apakšā zivīm ir. Tas viss melnais slānis esot zivis. Ir augšā rādās, kādā dziļumā mēs ķeram, ja? Jā. Ir kaut kā tā. Mēs ielādām divu tā vienā mazā teltiņa. Kristapam viņš lielākā. Viņš ir viss lielākais no mums ir. Mēģināšu kaut kā no kameru, lai es arī redzētu, kā mēs te copējam. Es nezinu. Man te sanāks, man jāliek uz krūtīm būs. Mēģināšu kaut kā. Tā vismaz mani varēsiet redzēt. A kā te būtu, ja mēs šitā dziļumā saburot aliņas? Šitā nepienāk rauda. Ne? Nav viņas, te ir asari dominējušo. Tu no 7-8 metru. Mm-hmm. Rauda cik jāmeklē? 5 tajās, kur mēs bijām tur. Tas tā sēkļa kants tieši. 5 metros. Jā, es atstāšu linku no tās aplikācijas. Ja kā jūs braucat uz šejieni, ļoti nodrīga lieta, kas ir 15 dienas bezmaksas. Pret lunkonu pro, jā. Jo mēs ar viņu arī atradām šito līniju, kas ir 7,5. Es izrubām āliņas taisnā līnijā un tieši pa to kanti pēc telefona navigācijas. Ļoti nodrīga lieta. Labs, izmērs. Labi pretojās. Ohoho! Vai no skaistuls? Nezinu, kas ir šitā karas blitka, nu vienkārši visas pārspēj. Mēģinājām uz salmo uz visām. Tieši šitā te šķībā, kas viņa, tas viņa konus veidīgā. Vislielākā zīves es esmu noķieši tieši šitās. Viņus labs ir 200 noteikti, pilns ar riktiem. Horšu tāds, redziet? Skaistuls. Mājās filēņas uzgriezīs, tas labi. Kādas 20 asaras paņemšu priekš sevis, pārējais visus kolēģi madošu, lai cīnās sieva mājās viņam. Starp citu, šitā ir mana pirmā reize. Eipasē? Jā. Es esmu bijis Pērnavā, kaut 5 gadu apkārt.
Un tagad es upēju pusā pirmo reizi. Es no sākuma neticēju, ka tā varbuļa, kad 20-30 kilogrami no, no viena āliņa izdod. Bet nu, reko, var, reko viss pierādās. Vienkārši sēdi vienā āliņa un asaru slāni pēc kārtas. No sākuma likās, kad visi melo, tur liek tās bildes ar pilnām ragavām, kad viss no viena āliņa. Reko, viss pierādās. Tā arī ir reāli. Atrod, kas strādā labi. Man strādā šitā akaras bļitka, lielākā, vienkārši bomba. Tagad uzliku tikai gumijas. Lai visi iekšā. Skatīsimies. Bez baltajiem. Tās tik ģorga ārā. Rīz jau būs painis jānosver mums. No, gumijas tārpi. O. Ir. Tad diezgan normāls. O, kādu man izdevās piemānīt šitādiem te. Smuks ašuks. Labi, nosvēršam spaini. Cik tur ir. O, kimloks. Tikais kimloks. O, kādi vairāk. Sēdēja teltī, nekas neņēma. Izgājām ārā bišku. Saka, no viena āliņa. Tikko pieslādīja. Šitādi te vasarīši smuki. O, labs. Iet uz manu spaini. Divi pārējies. Kas pa skaistumu. Vienam asrītim raudi. Iekšā bija. No, tik kaut kur dabūju. Jāsaliek spaini. Skaitīt pie kaut 40 bija. Visus blitko. Būs tas, kad mums jāiet uz turieni, ka mums pretī vējš pūš. Tad gan tā būs stulba iet. Ko darīt? Kur izdevās vēl pieķert spaini. Viena rauda arī pieteicās. Te tāda te. Rītā mums doma iet uz raudām. Tā jau būs vairāk. Tā ir tejot nosti. Saburosim vietas. Rītā, lai no rīta jau ir sabroti āliņi. Man drīz arī 7 kilogrami. Mīnus no 200 grami. 6,7 kilogrami. Tā kaut kā. Tā kā viens spainis pilns. Te ir pilns ar asariem. Šitā ir vēl. Es tiem salikšu. Uz ledus uztaisīšu bildi ar ziltiņām. Izskatās kaut kā šitā. Šitie mani lielie, kas ir spaini atsevišķi, bet tie mazie visi sūdiņi. Jā, iespaidīgi kaudze. Nē, mums taisīsim bildīt kādu. No tāks nosērsim, lai... Nē, nu es lādīšu, bet es izņemu šārā vienkārši. Tā, te ir tieši 10 kilogrami. 10. Šitien ir. Būt kur to vairāk. Oh. 13,600. Te ir tieši 20 asari. 20 asari. Svārs. Manēja. To. Kājot uzmaniet kopējo svaru, cik ir asari. Kurš būs tuvāk, tam nosūtīšu balancierus ar plitkām. Kopā 9 gabalu. Šitā ir bildums. O,
pirmo dienu ir beigusies. Diezgan iespaidīgu lomu, es teiktu. Es tādu vēl nebiju piedzīvojis. Rītā būs raudas. Marība jau ir uzmaisīta. Tad iesim tur, pie krasta. Skatīsimies arī dziļuma kartē, kur ir 5 metri, 4. Tur barosim priekš raudas. Un arī no rīta uzreiz iesim uz āliņģiem. Liksim palatkas un tas ir teltis. Un sēdēsim uz raudu. Rītdienai salaksim barību priekš raudā. Kādas mājas izskatās no ārpuses. Šā laikam vislielākā ir. Vairāk cilvēkiem paredzēta. Un tad ir rekur, kurā mēs bijām. Tā maziņā. Šitādas teviņas ir trīs. Un šitā viena lielā, kuras var īrēt. Pastāstīšu vairāk pa mājiņu. Viena ir tiguļumā gulta. Tad ir vienvietīgā. Tad vēl viena vienvietīgā ir televizors. Ja gan jau tur latviešu valodā nekā nav. Tad ir te vēl viena gulta. Galdiņš, kraisliņi, leduskapīts ir, mikroviņu krāsnes. Ir cepešpanna. Visa māja ir ar asfildāmām grīdām. Forši kājām patīkami silts. Nav augsts duša. Tolte, plots. Viss kā nākās. Ja brauc 4. Vai 5. Vispār par 25 eiro vai 20 eiro tikai jāsamētās katram. Šīdielākais laikam te senāk 4. Braukt. Tīri labi, mājiņi, forši silt. Krūzes ir, šķīvi ir, naži ir, dēlīts ir. Bet te ir reku grāpīši, viss ir. Rumku glāzīts. Viss kā nākās, viss kā pie cilvēkiem. Numuru es atstāšu aprakstā. Laicīgi varat rezervēt mājiņu, ja domājat braukt uz šajien. Televizors izrādās ar smārtu. YouTube var sēdēt mierīgi. Labas rītas visiem. Esam iebarotajos caurumos atnākuši no rīta. Namot līti ilgši iekšā. Nogriezt uz leju. Paskatījāmies ar kamerām jau. Zemūdens Kristaps paskatījās. Kad zūtiņas maziņas apakšā bija. Tā būs pienākuši pa nakti. Kā, mēģināšu kaut kā pafilmēt. Cerams, ka būs lielas raudas. Jāuzliek līdecenes blakām. Ar cerību, ka līdeka paņems kāda. Ko, aiziet copēt. Tikko noķēru pirmo pēpus raudiņu. Varēja būt bišku mazāk, būtu uz dzīvo uzlikts. Šitā bišku pa lielu. Ko cerams, ka pienāks. Tad blakus arī cilvēks sēž. Staigā kamera pāliņģiem. Šodien divreiz vairāk cilvēku uz ledes nekā vakar. Tur tas gals vispār viss nosiets ir cilvēki. Kaut kas maziņš pieķērās. Asari saka. Rauda nav, asari pierās. Ko cerams neierās iekšā maniņa. Iešu pameklēt. Izvarbūt pirmī tāliņas. Kaut kas to pusi. Iešu pameklēt kādu asari. Rauda atradīšu. 10 tāliņas izvarbu. Taisnā līnijā uz priekšu. Sveiks. Labdiena. Jūs tas? No YouTube, Kristaps. Kaut ko jaucis. Ā, vienkārši baigi pazīstam. Nē, viņš redz. Šitais? Es Einārs. Ā, tikko blogeru satiku. Tikko kā smuku asarīti dabūju uz Zakaras blitko. Tomēr raudas nav pienākušas. Es domāju, pastaigāt ar... Ko tu asarīts, smuks?
Domāju, lielāks, bet aizķēru aiz zaunām. Āķi. Un šitādi ieķērās reti. Lieli, tad jau labi. Un vēl viens tāds pats uzreiz. Tad ir pašā liņa. O! Tas jau man sāk patikt. Galvenais, es esmu kaut kādu 800 metri no krasta. Kristaps jau ar ēnāru aizgāja projām. Man tur, es ceru uz tiem iebrautiem āliņģiem, kad tomēr būs tā rauda pienākusi. Tā ir teja par šitiem āliņģiem uz blitku. Un ik pa brīdi maizēju apakaļ paraustu mormišku. Pagaidām nekā nav. Ap desmitiem to pirmo raudu noķēru, tā ir viss. Aiz astas. Aiz dibena. Domāju, liels asaras ritīgi smagi nāc. Tieši dibena caurumā trāpīja. Topīte bija. Viņa tikai uz augšu sita to blitku. Ir arī smuks, ja nav akal aizķerts un aizgāja. Āj, bija labs. Ir akal. Nu, lai tam atrabas asarīšas. O, paskatīties, kāds asars. Smuks. Tādi izmēri kā vakar, bet nav mazie, visi tādi. Tas ir labi. O. Varbūt te pat asaras saķeršu pie krasta, nav jāiet tālumā, to es 2,5, 2,7 km. Te pat labi ņems. Kur tik skaties, kur tik neskaties, pa labi. Tur vispār tā kā sēnes auguši cilvēki. Te visa priekša cilvēkos, tur viss pilns. Divreiz vairāk nekā vakar. Pilns vienkārši. Šodien vēl skaitās darba diena, brīvdienās laikam te vispārīgi tā kā sēnes. No, nosēdēju līdz pūkstens vieniem. Jā, 12.55. Rauda tā ar nepienāca pie mūsu barotajiem āliņģiem. Kaut kādas asaras dabūju tur, 10 varbūt bišku vairāk. Vismaz kaut kas, kaut kādi tādi. Viena rauda ir, o, pareizi, viena rauda jau noķer, tā kā, yes, raudas arī peipusā ir. Pa lielam ir tā, ka es braucot uz gulbeni, gulbeni atcerējos, ka es aizmirsu mājās zābakus ziemas. Un tad man Einārs iedeva kaut kādus šitādus te parastus, bet viņi ir redzkos saplēsti. Līdz ar to es vakar biju tur aizgājis uz 2,6 km. Ritī kājas saslapināju, nu vienkārši palika slapis. Tā kā es atnākot uz mājiņu, varēju no zeķiem ūdeni smelt ārā. Līdz ar to šodien man ir kakls jau ciet, puņķi gāžās kā ūdens no deguna. Tāpēc es arī negāju pie viņiem uz turienu akal. Jo man jau tagad ritīja kājas ir atcelušas. Es tagad došos uz māju, sildīšos. Jo kas ir svarīgāks veselība, jo ir svarīgāk nekā kodi asarīši. Tā kā viņi tur vēl copēs kaut kādu laiku. Man viss pietiek. Kājas salst. Kaut vai man ir vilas zeķis un divas parastās, bet slapjums dara savu. Nu, ceru, ka patika video. Žāl, vienīgais, ka raudas nepienāca pie barības. Vienīgais, varbūt kāds rīt atnāks. Ielēdīs mormišku un reiz vienu pēc otras. Visādi varbūt. Bet jā, labi, es došos sildīties. Ceru, ka patika video. Uzspiežam laiku. Un uz šeieni es noteikti vēl atgriezīšos. Nezinu, vai šogad sanāks vai nē, bet nu, noteikti atgriezīšos. Jo te ir tā, ka reāli tā arī ir. No viena āliņa 300 pāris zivīm var mierīgi izvukt. Labi, tiksimies Latvijas ūdeņos. Gan jau ar līdekām. Ja skatījies laika ziņas, jau sola mīnusas. Atkal būs ziema pie mums vismaz. Tā jau būs zivis. Labi. Peipusam atā, teiksim, līdz nākošajai reizei.